Saimē vēlreiz būs jārisina rindu jautājums uz Latvijas austrumu robežas. Valsts prezidents Andris Bērziņš nodevis otraizējai caurskatīšanai likumu par valsts robežu, kurā deputāti visai ekskluzīvi bija uzticējuši rindu jautājumu atrisināt autopārvadātāju asociācijai Latvijas auto. Rīgas pils nemierā, ka elektroniskās robežas čērsošanas sistēmas ieviesējs nav izraudzīts konkursā. Turklāt kuluāros izskan pārmetumi, ka atsevišķu privāto uzņēmēju interešu lobēšanā pārāk aktīvi iesaistījušies vairāki politiķi. Skaidrs, ka jo īpaši jautājumos, kas skar pierobežu un kravas autorindas, saturas neskaitāmas intereses. Un kas ir nedaudz dīvaini, pils izbrāķēto likumu. Janvāra sākumā deputāti atbalstīja vienbalsīgi, un tagad tikpat vienbalsīgi ir gatavi ļoti dedzīgi savu kļūdu labot. Kravas autorindas Latvijas austrumu pierobežā jau gadiem ilgi ir neatrisināta problēma. Tā sakārtošanai īpaši aktīvi klāt ķērusies Valda Dombrovska trešā valdība, jeb konkrētāk satiksmes ministrija Aivja Roņa vadībā, saimā iesniedzot likumu grozījumus valsts robežas likumā, paredzot ieviest elektronisko robežu šķērsošanas sistēmu. Tiesa risināt rindu jautājumu pati ministrija nebija gatava, un 12. Janvārī Saima vienbalsīgi nobalsoja par likumu grozījumiem, kuros elektroniskās robežu šķērsošanas sistēmas izveidi uzticēja profesionālai organizācijai, kas Latviju pārstāv starptautiskajā autopārvadātāju asociācijā. Šim kritērijam atbilst tikai viena biedrība – Latvijas auto. Tā vienkārši uzticot kādam privātajam to apsaimniekot, mums tomēr jāretinās, ka šī privātā subjekta rokās nonāk ļoti liela informācija. Gan par kravām, gan par mašīnām, par laikiem. Un tai skaitā, kādus partnerus viņš izvēlās. Kādi būs šie partneri, kādi papildu pakalpojumi ar to būs saistīti. Tā visi bija šī fona informācija, kura mums nedava pilnīgi pārliecību, ka rīcība tiek, turpmākā rīcība tiks pietiekami kontrolēta un lēmums ir pietiekami izsvērts. Kā skaidro prezidenta padomnieks, Rīgas pilī nav arī paticis, ka likumā noteikts konkrēts sistēmas ieviesējs, kā rezultātā valstī vēlāk nebūtu iespējams kaulēties par izdevīgāko risinājumu, kā arī pastāvējušas aizdomas par citiem slēptiem zemūdens akmeņiem. Bija varbūt tāda fona informācija, kuru ir grūti pārbaudīt un par kuru grūti var atklāt runāt. Par to, kādas intereses var būt vienai vai otrai grupai, vai kādai vēl trešai grupai šajā jautājumā. Drīzāk pat šis otraizējais caurlokošanas raksts bija arī kā signāls Saimai, ka nevajadzētu rast veidu, kā caur deleģēšanu nodrošināt kāda viena privātā subjekta, kas saka priekšrocību tajā vai citā jomā. Un vismaz aizdomām šajā gadījumā ir gana daudz iemestu. Pirmkārt jau dedzīgā politiķa iesaistīšanās par katru cenu cenšoties panākt, lai elektroniskās robežu šķērsošanas sistēmas ieviešana uzticētu tieši Latvijas auto. Starp aktīvākajiem lobētājiem tiek minēti gan vairāk vienotības politiķi, tostarp no partijas Spices gala, gan no Zatlera reforma partijas aizgājušais sešinieks Klāva Olšteina vadībā. Politisko atbalstu nenoliedz arī pats Latvijas auto. Tā pati komisija iekšliet, viņa atbalstīja faktiski, tur gandrīz vienbalsīgi. Jā, bija, es arī neizslēdzu, ka bija aktivitātes arī no Olstenkunga. Jā, mēs esam tikušies, mēs arī izstāstījām viņam savu redzējumu. Mēs esam runājuši ar Roņkungu, mēs esam runājuši satiksmes cilvēkiem. Jā. Paši politiķi gan noliec, ka būtu izrādījuši kādam īpašu labvēlību, vismaz kameras priekšā. Aizkulisēs politisko lobby tomēr atzīst. Man likās mulsinoša šī redakcija. Mulsinoša kaut vienu apsvērumu, kā bijušam uzņēmējam, man viņi kurā gadījumā būtu nesaprotam, kā likumā var konkrēti jau minēt juridisko personu. Bet vienotības kolēģi acīm redzot šobrīd, tai brīdī gribēja iet vienkāršāko ceļu un atvieglot darbu satiks ministrijai. Protams, kāda runa arī par valdību ir uzņēmusies atbildību vienotību un Dombrovskis. Tur nav ko runāt. Koalīcijas partneriem brūk reitingi un mērķis ir izvēlēts viens. Iemesls, kāpēc pastāv aizdomas, ka caur elektronisko robežu šķērsošanas sistēmu ir izpīdītas biznesa intereses, saistīts ar bēdīgu slaveno austrumu kravu terminālu. Savulaik ar Pareks saistītais uzņēmums ar Eiropas līdzfinansējumu izbūvēja stāvlaukumu Terehovā, un to vēl Aināra Šleseļa ministrēšanas laikā neveiksmīgi centās nopārdot atpakaļ valstī.
Tagad Latvijas auto neizslēdz, ja viņiem uzticēs tiesības organizēt elektronisko rindu, viens no sadarbības partneriem varētu būt tieši Austrumu kravu terminālis, kam jau esot izstrādāta nepieciešamā programmatūra. Sadarbība notiek ar jebkuru pārvadātājā, arī ar Austrumu kravu terminālu, ir esties loģistikas partneri, ir Merkurijs, ir šī sadarbība Latvijas pārvadātājiem ir ar daudziem brokeriem, ar daudziem ekspedītoriem un pārmest, ka mēs lobējam kādu atsevišķu, no, tas nav korekti. Bažas rada fakts, ka sistēma īstenojot kopā ar Austrumu kravu termināli, tas būs interesēts panākt, lai kravas automašīnas būtu spiestas iebraukt izbūvētajā maksas stāvlaukumā, proti uzņēmums iegūt visai droši garantētus ienākumus. Bet deputātu plānu it kā bija izvairīties no kādām saistībām ar pierobežu zemju īpašniekiem. Tagad gan rādās, ka viss sāksies no jauna, un politiķi arī sola atbalstu prezidenta ierosinājumam likumā paredzēt, ka satiksmes ministrija elektroniskās robežšķērsošanas ieviesēji izraugās konkursa. Jā, valsts uzskata, ka jātais šī tenders, jā, to gan es neredzu tender priekšņu, valsts ir tur neko nemaksā. Tur jau nav nekāda iepirku, jā, pa ko mēs konkursu taisam. Tā ir pašorganizējās pārvadātāji, paši izlem, kā Un, protams, ja tāds lēmums būs, mēs varam piedalīties arī konkursā, nav problēma. Un dalība konkursā Latvijas auto varētu būt ļoti sekmīga. Vismaz de facto veiktā politiķa aptauja liecina, ka nav šaubu. Ja notiks konkurss, tajā tik un tā uzvarētu Latvijas auto. Mēs varam labot un uzticēt satiksmes ministrijai konkursu, kuris nešaubos, galā jūs saņemsiet tādu pašu sižetu, jo vinnēs galu galā viens, bet zaudēs visi pārējie. Atsaucoties uz Latkovska kunga teikto gribas, gan domāt, ka tagad, likumu caurskatot otru reizi, deputāti elektroniskās robežšķērsošanas sistēmas ievieš un izskatīs daudz rūpīgāk. Un mums tomēr pēc laika nebūs jāveido tāds pats sižets. Un ko skaidrot, vēl ir gana daudz. Kaut vai kas tad būs sadarbības partneri rindu ieviešanā? Būs vai nebūs? Kravas autošoferiem noteikti jāiebrauc maksas stāvlākumā, un tieši kurā tad? Un kas nodrošinās nepieciešamo programmatūru, jo arī šajā jautājumā saduras neviena intereses. Satiksmes ministrs Aivis Ronis pagaidām uz šiem jautājumiem nav gatavs atbildēt, jo Latvijas auto savu piedāvājumu bija solījuši prezentēt martā. Tagad situācija atkal esot nulles punktā. Nē, nu, bet tur ir prezidents izdarījis savu lēmumu. Mēs bet jūs esat satiksmes ministrs. Es jums saku, prezidents ir izdarījis savu lēmumu. Mēs tagad skatīsimies, runāsim ar deputātiem, ar iekšlietu ministriju tālāk, ko mēs varam darīt. Jo es uzskatu, ka elektroniskās rindas ieviešana būtu ļoti svarīga. Tas palielinātu caurskatāmību uz robežu, uzlabotu, protams, arī pašiem kravu pārvadātājiem. Tālbraucēju šoferiem darba apstākļus, arī pašu situāciju uz robežas. Tā kā mēs skatīsimies, kā mēs varam virzīties tālāk. Jāatrod ir pareizais risinājums. Bet jūs arī tā kā būtu par to obligāto iebraukšanu stāvvietā? Nē, tas ir tehnikas jautājums. Kā es saku, mēs bijām sagaidījuši, ka tad mēs no autovadītāju asociācijas, pārvadātāju asociācijas saņem priekšlikums, kā viņi redz, ja? un tas bija paredzēts martā, un tad mēs uz to tālāk, tad mēs to arī izvērtētu. Ja? Nu, tagad mēs esam pilnīgi citā situācijā, skatīsimies, ko mēs varam darīt tālāk. Man ir jākonsultējās ar juristiem, ko tas nozīmē, ja? Respektīvi, vai kāda ir tagad satiksmes ministrijas loma šajā procesā, jo tās likuma, izmaiņas, kuras, tā teikt, bija pieņēmas Saeimā, ja, tās paredzēja vienu satiksmes ministrijas lomu vadošo, ja. Tagad mēs esam atpakaļ iepriekšējā situācijā, kur satiksmes ministrijai nav tāda galvenā loma, ja, šī procesa organizēšanā. Ja martā tomēr notiks plānotās sistēmas prezentācija, jācer, ka ministrs arī rūpīgi uzraudzīs, kādu sistēmas nodrošinātājs Latvijas auto piedāvās. Portāls pietiek.com vēsta, ka sākusies jau vairāk iespējamo programmatūras piegādātājs pietošana. Vienam no tiem noslēgts sadarbības līgums ar SIA Parex brokeru sistēmas, kas savukārt saistīts ar to pašu Austrumu kravu termināli. Portāls arī izsaka aizdomas, ka līdz ar jaunās sistēmas ieviešana varētu notikt pašreizējās talonu tirgošanas sistēmas legalizācija.